Darbu sāk Latvijā lielākā saules elektrostacija, kas atrodas Valmieras novada Brenguļu pagastā. Jaunā saules parka jauda ir 7 megavati, kas atbilst 3800 mājsaimniecību vidējiem elektrības patēriņam gadā. Plašāk stāsta Judīta Čunka. Jaunā saules elektrostacija atrodas autoceļa Valmiera Brenguļa Bikselē malā, 2 km no Brenguļiem un 8 km no Valmieras centra. Konstrukcija veido 10700 saules paneļu, tieklāja platība, kas ir līdzvērtīga gandrīz 8 futbola laukumiem. Parka tapšanā piesaistītas investīcijas 12 miljonu eiro apmērā. Īpašnieks ir pašmāju investīciju uzņēmums Merito Partners, kurš piesaistīs ekspertus no uzņēmuma Saules enerģija. Līdz nākamās vasaras sākumam mēs plānojam izbūvēt 67 megavatus. Tātad šī ir neliela daļa no tā, ko mēs plānojam izbūvēt. Nākamais projekts mums jau ir būvniecības stadijā, tad tiek būvēts un tiks pabeigts aptuveni 3 nedēļu laikā Inčukalnā. Tad būs nākamais Carnikavā, Koknesē, Daugavpilī, Cēsīs un visticamāk noslēdzošais būs vēl viens projekts šeit pat Valmieras novadā. Brenguļu saules parks ir nozīmīgs solis ceļā uz zaļāku enerģiju un veicinās valsts enerģētisko neatkarību un drošību. Latvijā trūkst enerģijas jaudu un šo iztrūkumu var palīdzēt mazināt saules dotā elektrība un citi atjaunojamie resursi. Nebūtu liela rēķina, tad vienīgā zāles pret to ir konkurence. 90% no Latvijas enerģijas saražo tomēr Latvijas Energo no Latvijas saražotās. Nu, tas ir dominējušais spēlētājs. Un dominējušiem spēlētājiem ir vajadzīgas zāles, un zāles ir konkurence. Un šis ir viens no piemēriem, kur beidzot ir attīstās saules parki, kur ir konkurējošs privāts kapitāls, Latvijas kapitāls. Daudzviet Latvijā negantā krusas vētra iznīcināja arī saules paneļus. Brenguļu saules parka īpašnieki atzīst, to dien bijis satraukums, bet par laimi stihija parku neskāra. Ieguldījumi un visi riski esot apdrošināti. Judīte Čunka, Daniels Smirnaus, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.